Jaunieši, tostarp skolu audzēkņi, pēdējā laikā aizvien vairāk iecienījuši lētos, legāli atņautos zāļu maisījumus, kuru iedarbība būtībā ir neprognozējama. Dažos gadījumos to lietošana ir beigusies pat ar nonākšanu slimnīcā. Nākamnedēļ šīs vielas valdība beidzot vēlas ielikt aizliegto sarakstā, bet tas gan nenozīmē, ka pienācis šo zāļu vakars, jo aizliegumu jāapstiprina arī Saeimai. Bet tai, kā zināms, drīz sāksies vasaras brīvdienas. Mana kolēģe Laura Vonda pārliecinājās, cik ātri un vienkārši jaunieši var tikt pie vielām, kuru lietošanu var salīdzināt ar īpatnējas loterijas spēlēšanu. Vienkāršam garām gājējiem visticamāk nav saprotams, kas tik iekārojams tiek tirgots mistiskajā ogres bodītē ar nosaukumu podkurs, ka jaunieši tā durvis virina regulāri. Un iespējams daudziem vecākiem nav nejausmas, ka viņu dotā pusdienu naudu iegulst šā necilā veikala kasē, kur bez dažām noputējušām ūdenspīpēm nopērkami mazi kaltētu augu maisiņi. To saturs reibina ātrāk un lētāk nekā, piemēram, alkohols. Vienu tādu uz pieci? Jā. Kas tas ir, kas reibina un kādas sekas atstājas veselību, Kārlis nezina un dievojas, ka nav pat pamēģinājis, lai gan taciņa uz bodīti labi iemīta. Mazākie prasa, lai nopērk. Viņiem tā ir ikdiena. Tā... Tev vienmēr dod, ka tu ej pirkt vai kā? Jā, vienmēr dod. Kad prasa, tad aizīju. Kas ir jāzina, lai, kas ir jāprasa, lai iedod? Jāprasa, tā cena jāzina, cik paciņas tev vajag un viss. Vai daudz jaunieši lieto šādas pulveres maisījumus? Jā, man liekas katrs otrais. Un pēc tam gribās vēl un vēl, nezinu, kad nauda dabūt. Ir tā, ka ir atkarība. Jā. Plašā izplatība nav nekāds brīnums. Veikala izvietojums liecina, ka mērķa auditorija ir jaunieši. Vienai firmai ogrē ir divi veikali, abi skolu tuvumā. Viena no vietējām arodskolām apstiprina sērga Latvijas jauniešu vidū ir ļoti populāra. Ja kādreiz skolas ballītais slepus iedzēra un tad vairījās alpot skolotāju klātbūtnē, tagad uzpīpē un nebaidās. Tie skolotāji, kas strādā kopnītnēs, šām sekām saturās katru dienu, var teikt, jo... jaunieši nokļūst slimnīcā vai ātro palīdzību dabū un saukt, iecīgi inspektori meklē mūsu jauniešus, ja? Un brīžiem jaunieši ir, nevar saprast, ja, ka parasti dienā viņi tādi nav, viņi tādi jocīgi ir, ja, kaut ko salietojušies, pēc alkohola nesmirt. Taču efekts ir visai līdzīgs kā alkoholam, tikai ātrāk stāsta Roberts no savas pieredzes. Arī viņš pircis paciņu ar augu maisījumu, uz kuras rakstīts smaržu vielas. Kad viņu uzpīpē, nezinu, reāli pēc minūtēm pārsti paliek kaisļumīgas, reāli tur nu, paliek dīvaini, nu, pašam tur ar galu dīvaini, tā. Pēc tam baigi, nu, tādi tā kā gļuki metās, tā kā baili sāk palikt, kaut kas tam līdzīgs, tur visādi, nu, tā kā smiekli nāk ne no kā, es nezinu. Pats es ļoti pāris reizes tikai pamēģinājis, jo nē, īpaši, jo man pēc tam sūdīgi ir ļoti pēc tā visu nevilktas organizmas. Kas ir vienkārši no slikta duša? Slikta duša, vēstgribas nav, kas vēl, reāli galvu griežas visu laiku pēc tā, kad viņš iziet ārā. Policija var bezpēcībā plātīt rokas, skatoties, kā jaunieši indē sevi, bet veikala īpašnieki iedzīvojas uz tā rēķina, jo niekošanās ar nezināmas izcelsmes maisījumiem, tāpat kā to tirgošana, nav nekas nelegāls. Vielas, kuras ir maisījuma sastāvā, nav Latvijā aizliegto vielu sarakstā. Nosaucot maisījumu par smaržvielām vai vīrakiem, veikalnieki nesodīt to tirgo. Par tām vielām, kuras neaizliedz ANO konvencija, jālim katrai valstī pašai. Lai aizliegums darbotos, jāparedz arī atbildība par tā neievērošanu, un par narkotiku apriti klasiskā atbildība ir krimināla atbildība, vissmagākā no atbildībām. Nevaram mēs tā, mums nepatīk kaut kāds maisījums, aizliedzam un tupinam cietumā visus, kas viņu lietos. Tas būs pārāk vulgāri un pārāk bezatbildīgi, ja mēs droši nezinām, ka šī viela tiešām ir pietiekami kaitīga, lai par tā sapriti paredzētu kriminālu atbildību. Tāpēc tas process ir lēns, un viņš ir lēns visur.
Tāpēc, saucot maisījumus par, piemēram, smaržvielām vai vīrekiem, tos var nesodīt tirgot, kamēr viela tiek iekļauta sarakstā. Pagājuši gadu viens mēnesī kādus 40 latus notērē katru dienu reāli pīpē. Tirgotāji labi saprastami, kad nu, kaut kāda regulācija tomēr ir nepieciešama gandrīz jebkurai precē, ko viņi tirgo, tad viņi mēģina to pārdošanu pārliktu atbildību par lietošanu uz pašpircēju. Un tas arī ir tas galvenais viņu it kā juridiskais arguments, kad mēs jau neesam vainīgi, ka jūs to vīraku lietojat nekā vīraku, bet šņaucat nāsīs. Nu, tas arī ir arguments, starp citu, ko tirgotāji vai Latvijas tirgotāji ir skaidrojuši mūsu pašu parlamentāriešiem. Nākamā otrdiena uz valdības māju aizceļos saraksta papildinājums. 33 apreibinošas vielas, kuru līdz šim aizliegto sarakstā nebija, bet ar kurām apsmidzināta liela daļa jauniešu iecienīto augu maisījumu. Lai arī visas atbildīgās ministrijas jauno sarakstu akceptējušas, tās policistu rokas neatraisīs. Vēl Saimai jālemj, kāds daudzums šo vielu uzskatāms par mazu, kāds par lielu, lai noteiktu sodus tirgotājiem. Smagnējais Latvijas mehānisms prasa vismaz pusgadu, ja ne gadu un ilgāk. Lietuvā, piemēram, 3 mēneši, jo ar aizliegumu nodarbojas veselības ministrs. Viņam ir pilnvarojums gan vielas nosaukt iekļaus sarakstos, gan apmērus pateikt, cik par viņiem ir lieli, cik ir nelieli un attiecīgi no tā izriet krimināla atbildība. Mums parlaments ir noteicis, ka tās ir parlamenta ekskluzīvās tiesības, procedūras paši saprotiet kādas. Jau 22. Jūnijā sākas Saeimas deputātu brīvlaiks, kas tāpat kā skolēnu brīvlaiks turpināsies līdz septembra sākumam. Domājams, ka pa šo laiku likuma grozījumus priekš neies, un arī 1. Septembri skola audzēkņu un ne tikai varēs atzīmēt ar reibinošu dūmu, bet likumsargu un skolotāji vien noskatīties uz to. Zāļu maisījumus, kurus iegādājāmies sižeta filmēšanas laikā, jauniešiem neatstājām. Droši paliek nedroši, iznīcināsim. Pagaidām to nebija jēga arī nodot ekspertīzei, jo pat ja reibinošās vielas tur atrastu, sodi izpaliks. Un te atliek cerēt, ka Saeima un valdība ar šo aizliegumu akceptēšanu tomēr pasteiksies.